Sagaidot 1. oktobri starptautisko senioru dienu, lai iepriecinātu svētkos vecākā gadagājuma daugavpiliešus un pievērstu sabiedrības uzmanību veco ļaužu dzīves ikdienē, biedrība Daugavpils pilsētas pensionāra apvienība ielūdz uz senioru atpūtas vakaru. Pasākums notiks 3. oktobri vienības nama koncertzālē, kā mums pastāstīja pensionāru apvienības vadītāja Zofija Zujeva, uz šo pasākumu ir ielūgta domes vadība, sociālā dienesta valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras un Daugavpils reģionālās slimnīcas pārstāvji. Par muzikālo pavadījumu rūpēsies Staņislava Broka vidusskolas audzēkņi un pūtēja orķestis. Atpūtas vakars notiks 3. Oktobrī no 12. Līdz 17. Ieeja ir bezmaksas. Gaidīti tiek visi cienījamā vecuma Daugavpils iedzīvotāji.